tā mūsu svētku koncerts ir izskanējis. Gribu paldies pateikt tiem cilvēkiem, kas šeit atnāca, nu, kas darbojās visā mūsu pašdarbībā, kuri atrod brīvu laiku no tā tik ļoti savas aizņemtās dienas un nāk vakaros uz mēģinājumiem. Katram personīgi laikam nevarēsim pateikt paldies, bet paldies ir viņu vadītājiem, diriģentei Dacei Bicānei. Dacīt, lūdzu. Paldies Inesei Aizapietei. Paldies Jānim Grasim. Jāni, lūdzu. Paldies Indam Miltovičam. Mīļš, paldies cilvēkiem, kuri šodien atnāca mums izpalīdzēt. Ilzei Petrovskai. Ilzītei, lūdzu. Un paldies, nu var teikt, jau mūsu draugam Vilnītim, jeb Vilnim Daņiļēvičam. Un tā mūsu svētki vēl ar vienu turpinās un droši vien turpināsies līdz rīta gaismai. Bet lai pieliktu tādu vienu skaistu punktu mūsu koncertam, Dacīt, lūdzu, nāc vēlreiz uz skatuves. Un es domāju, ka kopā ar mūsu kori Pūt vējiņi izskanēs tāli un sirsnīgi. Mīļie līgatnieši, es aizmirsu pateikt paldies vēl vienam kolektīvam.
kuri jau visu dienu līdz ar mums dzīvo. Tā ir mūsu folkloriņa. Un paldies viņa vadītājai Inārai Vimbai. Ināriņ, kur jūs noslēpusies esi? Nu, Ināru mēs noteikti sameklēsim rokām. Ā, ir gan. Paldies jums. Paldies visiem, kas dzīvojāt mums līdzi. Un turpināsim savus svētkus. Es ceru, ka tās debesis, kas mūs te visu laiku tik bargi brīdināja, tomēr būs nomierinājušās un netraucēs mums tālāk lustēties. Tagad, nu, pārtraukums, nu, beidzot, mēs varētu iet pie tām bufetēm. Un pēc kāda laika, kad mēs te būsim pārkārtojušies, mēs sāksim savu zaļumu balli. Uzmanību!